Tālabdien, cienījamās dāmas, godātie kungi, par ko es runāšu. Es zināju, ka es gribu arī tāpat kā pagājušajā reizē turpināt runāt par Jānu Amosu Komenski. Un es izvēlējos šodien nedaudz pastāstīt par viņa vienu no ievērojamākajiem darbiem, kas ir zināms kā saīsinātajā nosaukumā kā labirints, plašākā nosaukumā kā pasaules labirints un sirds paradīze, kas ir sarakstīts pirmoreiz izdots 1631. Gadā un kuram ir ārkārtīgi liela nozīme Jāna Amosa Komenska tā sauktajā sirds teoloģijā. Un šis darbs nekad latviešu valodā nav ticis tulkots. Lielā mērā to var izskaidrot droši vien ar to arī, nu pirmkārt jau ar to, protams, ka Komenskis ir pazīstams vairāk mums kā pedagoģijas pamatlicējs un citos aspektos, kā arī ar to, ka šis darbs, tātad labirints, ir ārkārtīgi grūti tulkojams, jo viņi pat ir grūti mūsdienu uz čehu valodu atveidot, viņš sarakstīts ļoti, kā to raksturo, izsmalcinātā un bagātā poetiskā valodā ar skaņu gleznām un sinonīmiem, to ļoti grūti tulkot ir. Bet jebkurā gadījumā šis ir ārkārtīgi vērtīgs darbs, to arī dažkārt uzskata par baroka laika literatūras pērli, un arī vēl ar vienu tas ir iespējams populārākais sanās čehu literatūras darbs. Un viņi šo darbu izdod vēl joprojām pēdējiem čehu valodā, pēdējo reizi tika izdot 2005. Gadā, tika gandrīz uzreiz visi arī izpirkt šīs tirāžas. Arī 2001. Gadā uzceltajā Morāvijas bibliotekā uz tās fasādes ir redzams akmens cilns ar labirinta attēlu. Kā mēs redzam, tad vēl ar vienu atsevišķu čehu māksliniekus šis darbs iedvesmo vismaz viņu fantāziju ļoti dīvainās izpausmēs citrājā, bet jebkurā gadījumā gan Komenskis, gan viņa labirints ir aktuāls. Darbu pie šīs grāmatas Komenskis sāk jau 1623. Gadā, vēl to tādam amatvīram kā Žerotinas vecākajam Karolam jeb Kārlim, kura īpašumos Komenskis bija patvēries 1620. Gadā, kad notika vajāšanas. Un tur šajos Karola jeb Kārļa īpašumos arī tapa pirmais labirinta manuskripts. Un tas bija ārkārtīgi grūts un traģisks patiesībā laiks Komenska dzīvē, jo sanā brāļdraudze, kurai viņš piederēja pēc īslaicīgā uzplaukuma, pēkšņi tika atkal vajāta, bija sācies 30 gadu karš, un Komenskis bija spiests pamest Fulneku, kurā viņš bija kļuvis par draudzes mācītāju 1618. Gadā. 1622. Gadā mīra viņa pirmā sieva un abi bērni mēra epidēmijā, un spāņu algotņi, ieņemot Fulnekas pilsētu, arī nodedzināja Komenska māju ar visiem viņa manuskriptiem. 1624. Gadā, tātad nepilnu gadu pēc manuskripta, pirmā manuskripta sacerēšanas, un viņš arī nosūtīja vēstuli šim Žerotinas Kārlim ar šo manuskriptu 1623. Gada decembrī. Viņš aprecējās vēlreiz, šoreiz ar bīskapu Jāņa Kirila meitu Mariju Dorotu, un viņa laulībā dzimi 4 bērni. Šajā pat gadā arī Svētās Romas imperators izraidīja visus protestantu mācītājus no Bohēmijas un Morāvijas, slēdza visus protestantu baznīcas, pieaugušos ar varu spieda piedalīties katoļu dievkalpojumos un pat atņēma protestantu vecākiem bērnus, lai audzinātu viņus katoļu skolās. Un Komenskis šajā laikā pameta savu ģimeni, lai slēptos nomaļās mežainās vietās Čehijas ziemeļos. 1628. Gadā viņš kopā ar čehu protestantu bēgļu grupu šķērsoja Polijas robežu un apmetās emigrantu centrā Polijā tādā Lešno pilsētā un kļuva par vietējās gimnāzijas vadītāju.
Kā jau es minēju, 1631. Gadā klajā nāca labirinta pirmais izdevums. Tobrīd Komenskis bija 39 gadus vecs. Viņš bija vairāk kārt pārstrādājis sākotnējo manuskriptu, pilnībā mainot gan tā koncepciju, gan arī izklāstu formu. Un, kā jūs redzat, tad nākamajā gadā, 1632. Gadā, viņš arī tika ievēlēts par brāļdraudzes bīskapu, kļūstot par arī ieņemot baznīcas sekretāra amatu. Runājot par pašu šo darbu, Komenskis raksturojot tos apstākļus, kāpēc vispār šis darbs tapa un kāda bija tā uzdevuma, saka, ka viņš to rakstījis vientulības un piespiedu bezdarbības apstākļos, tātad laikā, kad viņš bija piespiests slēpties. Un šajā laikā viņš ir aizdomājies par dzīves tukšību, par izpriecu un dzīves rūpju bezjēdzību. Un par šīs grāmatas rakstīšanas un arī lasīšanas mērķi viņš nosauc domas atmodināšanu un mierinājumu rašanu Dievā. Viņa prāt, kāpēc šāds darbs jāraksta, tādēļ, ka ceļu uz laimi un dzīves piepildījumu meklē ne jau tikai filozofi vai kādi citi izredzētie, bet gan ir katrs cilvēks, kas tiecas pēc labsajūtas un laimes, cer sasniegt dvēseles mieru un piepildījumu. Tiesa gan arī visi cilvēki šo mieru un piepildījumu meklē ārējās lietās vai panākumos, tātad dzīves komfortā, pārticībā, statusā, sabiedrības atzinībā vai baudā, arī jautrā kompānijā vai zinātnē vai pat mākslās, liekot tātad Komenskis vienlīdzības zīmes starp šīm nodarbēm. Komenskis pasakās Dievam, ka līdzīgi kā Dāvidam un Zālamanam arī viņam pašam Komenskim Dievs ir atklājis pasaulīgās kņādas un ārējās spozmas apmānu, to, ka patiesais miers un gara stingrība ir meklējama nevis uz zemes, bet debesīs, un ar šādu te domu viņš arī raksta šo grāmatu. Minētā pieeja varētu likties nedaudz pamācoša vai nedaudz didaktiska vai pat vīzdagunīga, ja mēs nezinātu Komenska biogrāfiju, un ja pats Komenskis nebūtu uzsvēris, ka labirīns patiesībā ir autobiogrāfisks darbs. Un viss, ko viņš šeit apraksta, ir vai nu viņa paša piedzīvotais, vai arī viņš to ir uzzinājis no vai redzējis savu pazīstamo cilvēku dzīvēs. Līdz ar to labirīns kļūst interesants ne tikai no literārā vai teoloģiskā viedokļa, bet arī šķiet interesants, ja mēs analizējam paša Komenska dzīvi, un arī tas ir interesanti, kā viņš reflektē par savu dzīvi un kā viņš vērtē piedzīvoto. Grāmatas struktūra veido divas daļas. Pirmā daļa sauc pasaules labirints un otrā daļa sirds paradīze. Pirmajā daļā, kur veido 36 nodaļas, gados jaunais Komenskis nolēma doties pasaulē, lai to kārtīgi iepazītu un izvēlētos nodarbu visai savai dzīvei. Tādā acīm redzot, tas ir kā viņš atceras savu jaunību pēc skolas beigām un vēl pirms ordinācijas par mācītāju 1618. Gadā, ka viņa šis mērķis bija atrast dzīvē kaut kādu nodarbi, kas viņam, kā mēs sakam, nelaustu kaulus, būtu pēc iespējas patīkamāk un mazāk rūpēm. Un dodoties ceļā, viņš sastop divus pavadoņus, kas piesakās viņam doties līdzi. Pirmo viņš sastop tu daļu pēc iziešanas no mājām. Viņa vārdu ir grūti pārtulkot, bet mēs viņu varētu saukt par viszini. Tā ir tāda alegoriska cilvēka zinātkāris un galvenais ziņkārības tāda alegorija. Un šis pavadonis brīdina Komenski, ka pasaule patiesībā ir labirīns, kurā esot ļoti viegli apmaldīties. Tādēļ pašam uz savu galvu doties šādā bīstamā ceļojumā nedrīkst, un katram tādam ceļiniekam ir vajadzīgs pavadonis. Un viszinis sola Komenskim, ka viņš viņu aizvedīs uz vietām, par kurām tas nekad pat nevarētu iedomāties. Viņš arī uzzina no šī pavadoņa, ka pasaule patiesībā pārvalda tāda valdniece gudrība, kur gan citi mēdzot saukt par bezjēdzību. Otrs pavadonis, kurš arī visai drīz piesakās doties viņam līdzi, ir vārdā maldinātājs, kas simbolizējo cilvēku gatavību pieķerties un sekot vispār zināmām vai saklām domām. Un viņš brīdina Komenski,
ka valdniecei nepatīkot, ka viņas valdīmos paši uz savu roku klejo cilvēki, kur gudri spriedelē par tu redzēto un dzirdēto. Maldinātājs pastāsta, ka viņš esot valdnieces gudrības kalps, un viņa uzdevums ir paskaidrot cilvēkiem, kā viss šajā pasaulē redzētais un dzirdētais ir pareizi jāsaprot. Un bez viņa padoma pasaules varenie, nerunājot par ierindas pilsoņiem, ja mēs tā varētu teikt, dzīvot skumjās un bēdās. Protams, Komenski rada bažīgu un nedaudz sabiedē šis fakts, ka viņu ceļā uz bezjēdzību pavadīs zvizzinis un maldinātājs. Un viņš palielina savu soli, bet lai viņš pilnīgi neapstātos, tad šie abi pavadoņi viņam kaklā uzmet ziņkārības iemauktus un mutē iebāž spītības laužņus, sakot, tā tu tagad paklausīgāk iesi turp, kur tu pats vēlies. Un līdz ar to Komenskis atskārst vienā brīdī, ka viņš pasauli izzināt dodas ne jau savas brīvās gribas, bet savu nemierīgo nepiesātināmo domu vadīts. Tāpat viņam šie pavadoņi uzvelk apsēstības brilles, lai viņš tā teikt labāk redzētu, un vienlaikus šīs brilles visas lietas apvērš, tuvās lietas pēkšņi šķiet tālas, tālās tuvas, lielās mazas, mazās lielas un tā tālāk. Melns balts un baltais melns. Viņš saprot, ka šie stikli ir darināti no prātuļošanas, bet to rāmi ir veidoti no ieraduma raga. Bet Komenskim paveicas, jo pavadoņi nav bijuši pārāk uzcītīgi un uzlikuši viņam brīles nedaudz šķība. Līdz ar to, ja viņš pakrata galvu un paceļ nedaudz acis, tad viņš ir spējīgs brīžiem arī visu skaidri redzēt, kā tad viss izskatās patiesībā. Un tālāk trijot nonāk augstā tornī, no kura ir redzama pilsēta. Milzīga, skaista pilsēta ar augstiem mūriem un dziļu tumšu bezdebeni apkārt. Vienīgā gaisma, kas ir, nu, gaisma apspīd tikai pilsētu, aiz pilsētas robežām ir tumsa. Pilsētas austrumos ir redzami dzīvības vārti, pa tiem cilvēki ienāk pasaulē. Nedaudz tālāk atrodas otrie vārti, kuros cilvēki tiek sašķiroti, viņi lozē, kāds tad būs viņu dzīves ceļš, viņu nodarbība, nodarbošanās, un pavisam pilsētā ir sešas galvenās lielās ielas, un katrā no tām dzīvo kāda iedzīvotāja kārta. Mēs tā kā varam arī iedomāties, ka Komenskim tās ir šie seši kaut kādi lielie ceļi, ko viņš dzīves laikā ir staigājis. Tie ir uz pirmās ielas dzīvo precētie cilvēki, tātad vecāki ir bērniem, otrajā ielā amatnieki un arodu meistari, trešajā zinātnieki, ceturtajā garīdznieki, piektajā kungu kārta un vis tālāk ziemeļos bruņinieku kārta, jeb karavīri, kuriem gan Komenskis saka, ka viņš esot gan domājis, ka viņš varētu izvēlēties šādu dzīves ceļu, bet ātri šo domu atmetis. Pilsētas centrā atrodas liels tirgus laukums, bet rietumos brīnišķīgā Fortūnas pils. Un grāmatas, tātad šī stāstījuma laikā, Komenskis iztaigā visu pilsētu, pat iekļūst trīsstāvīgajā Fortūnas pilī, kurā kāro iet katrs pilsnētnieks un kuras stāvos mitinās bagātnieku dzīves baudītāju un slavenības. Pat ceļam staigot viņš arī sastopa vairāk kārt nāvi, redz visdažādākās neiedzības nekārtības, un viņš paspēja pa ceļam arī netīšām aprecēties, jo pavadoni viņu piemāna un ar jokiem uzvilina uz laulības svariem, un tad viņš gan uzskata, ka viņš ir izvilts laimīgu lozi, bet viņam tomēr elzdamam un pūzdamam ir jāsteip tās laulības važas, un tad viņš, nu, šie arī tā kā ir atsauc uz viņu to pirmo laulību ar Prerovas pilsētas galvas pameitu Magdalēnu Izousku, un Komenskis apraksta, ka pēkšņi esot sācies negais un zibeņi pērkonu liela krusa pilsētā, ka negais visu esot iznīcinājis, un savukārt viņa sieva un abus bērnus esot sasnieguši nāvis šautās bultas. Bet viņu tie pavadoņi esot uzmundrinājuši, sakot, ka nu, Komenskis apraksta, es rūgtumu pilnais bārenis, no bailēm sevi neatminējos, nezināju, kā man tālāk būt, bet pavadoņi man teica, ka tāpat būs labāk, vieglāk būšot bēgt, nu, no tā visa pērkona un negais un tā tālāk. Un ceļojums pilsētu rada milzīgu vilšanos Komenskī. Tiesa gan pavadoņi viņam pārmet, ka viņš pats esot vainīgs, jo citēju, nu, jo viņš nācot klausīs viņu padomam, es citēju, nešaubies ne par ko, visam tici, neko nepārbaudi, visu pieņem, neko nenosodi, es ar visu apmierināts.
viņš nesot klausījis šo padomu, līdz ar to viņā ļoti dziļa vilšanās. Viņa nedaudz uzmundrina pieredzētais valdnieces gudrības pilī, jo tur pēkšņi ierodas Zālmans ar saviem padomdevējiem un atmasko šo valdnieci un grib reformēt pilsētu, līdz Zālmans arī nonāk šinī precēto ielā, un tur viņam tas viss stāsts, kā jūs labi zinat, varat iedomāties, nebeidzas tik labi, kā varbūt Komenskis būtu cerējis, un pilsēta nekas nepārveido, un līdz ar to Komenskis ir ārkārtīgi dziļi vīlies un bēg prom no pilsētas, cerot noslēpties tuksnesī un ir gatavs arī nomirt, jo viņš saka, nāve man kļūst mīļāka par dzīvi. Un viņš vēloties redzēt, kas tad ir miroņu liktenis un tā tālāk. Un tad viņš nonāk visbeidzot sirds istabā, pēc šī tur viņš izdzird balsi, Dieva balsi, kur saka, lai viņš atgriežas mājās, tā ir paša sirds, kurā viņš arī satiek Jēzu un piedzīvo otraizēju piedzimšanu un atkal jaunu skatu uz dzīvi, bet man diemžēl nav laika, lai jums sīkāk to visu izstāstītu. Es ceru, ka vismaz mans stāstījums būs jūs tā kā ieinteriģējis, ieinteresējis un iespējams arī atrast tulkojumus gan krievu, gan angļu valodā un citās valodās šim darbam. Šis ļoti populārs, pazīstams darbs un, ceru, ka kādreiz varbūt arī latviski šis tiks pārtulkots. Paldies par jūsu uzmanību.